kristietības ceļš ir ciešanas ceļš. Kristietības ceļš ir svešniecības ceļš. Kā tādu pārdot? Pārdot. Nē, nu es redz, tu, marketēt. Nu, viņš visiem evaņģēli stāstot saki, labi, tu pastāsti, ka viņš ir grēcinieks, bet ņem Jēzu un tu būsi uzvarētājs. Bet, tu būsi uzvarētājs. Sāpes un grūtības. Tu būsi uzvarētājs, bet tas ceļš uz uzvaru. Ies cauri kārdināšanām, ies cauri ciešanām, ies cauri sāpēm, ies cauri svešniecībai. Nu, tāds viņš ir.